tiesnese Agnese Atgare. Vai viņa ir kukuļņēmēji? Tā ir šī video tēma. Un šāds jautājums rodas tāpēc, jo viņa kategoriski atteicās ieskatīties korupcijas pārmetumos, kuri izskanēja pret Viktoru Aichmanu tiesas procesa laikā. Viņai būtu kā tiesnesei bijusi iespēja tomēr pieprasīt vēl papildu informāciju, vai Viktors Aichmans tiešām nav iesaistīts īkats iepirkuma manipulācijas lietā. Kādi iepirkumu manipulācijas akti ir tikuši konstatēti, kādi iepirkumi tika manipulēti, jo, nu, tai tiesas procesā, kur man pārmeta nepatiesu ziņu izplatīšanu, beigu beigās tomēr viņa neieskatoties šai informācijā un kategoriski noraidot manus aicinājumus to darīt, nonāca pie secinājuma, ka es esmu vainīgs, un pret mani stājās spēja notiesājošs spriedumus, kurš gan īstenībā vēl nav stājies spēkā, jo viņa vēl ar vienu nav saņēmusies un izgatavojas pilnu spriedumu. Viņa gribēja to pilnu spriedumu tomēr izgatavot līdz 21. novembrim. Tātad tā mana prasība izgatavot šo pilnu spriedumu nav nekur pazudusi. Viņa ir tik tiešām nonākusi tur, saņēmu paziņojumu, būs 21. novembrī. 21. novembris pienāca un nāca jauns paziņojums, nav gatavs, gaidi līdz 19. janvārim. Varbūt tiesa ir pārslogota, varbūt viņiem ir daudz darba, arī tas ir iespējams. Nav nekādi publiski pieejami dati par to, cik noslogota ir Zemgales rajona tiesa. Un no dienas nav arī pieejami publiski dati par to, cik gadā tiek iesniegtas sūdzības pret tiesnešiem. Tādu datu nav. Un, protams, arī nav datu par to, kas ar šīm sūdzībām tālāk notiek. Cik no sūdzībām tiek vienkārši noraidītas. Cik no viņām novad pie izmeklēšanas procesa. Cik izmeklēšanas procesi beidzas bez rezultātu un cik beidzas ar kaut kādu sodu. Un vai reizēm tas sods beigās ir atstādināšana no darba, vai pat kāds nopietnāks sods, kāds ietams sods. Pirms aptuveni 10 gadiem bija tāds incidents ar tiesnesi Bērziņu. Viņa tika vajāta no knap, viņa esot bijusi iesaistīta korupcijā, un viņa tika tiešām patriekta no tiesneses amata. Bet, nu, viņai ir tāds rats izņēmums. Viņa parāda, ka faktiski Latvijā ir iespējams vērsties pret korupciju no tiesnešu puses, jā, bet, nu, tas notiek ļoti reti. Un, nu, vienkārši nav arī pieejami dati par to, kas notiek ar sūdzībām pret tiesnešiem, bet faktiski knab var sūdzēties pret tiesnešiem, un knab ir autoritāte trenkāt un vajāt tiesnešus. Un beigās tas var novest pie reālām konsekvencēm. Un, nu, man liekas, ka Agnese Atgare ir ņēmusi kukuļus no ZZS galva. Es nedomāju, kā pats Viktors Aichmans tur brauc ar mašīnu un devu viņai aptoks. Bet kaut kā starp cilvēkiem, starp kanāliem gan tas notika. Un varbūt es tā visa beigās arī stāv. Viktors Aichmanis kā tāds sākotnējais jaunais izkārtnes cilvēks, bet aiz viņa stāv tad jau Vitals Paškausks, jo tas ir viņa rokas, viņam patīk uz priekšu bīdīt citus cilvēkus un pašam aizmugurē raustīt striķus, un nu, bagātiem cilvēkiem nu reiz ir samērā svarīgi uzturēt tā cik un cik labu publisko imidžu, ja viņš tiek saistīts ar visādām mafijām, reketiem, bandītismu un tā tālāk,
tad nu, tas var demotivēt viņa darbiniekus. Tas var, kā lai saka, mazināt cilvēku motivāciju un gatavību strādāt paškauskam piedarošos uzņēmumos, demotivēt darbinieki vai nu, mazāk kandidātu vakancēm, protams, arī mazina peļņu. Tur ir pavisam ekonomiski motīvi. No otras puses, protams, arī tā visa īgats iepirkuma manipulācijas lieta ir pavisam skaidri saistīta ar peļņas gūšanu. Tur grozas daudz miljonu, pat ja no tiem līdz Aihmanim atripo kādu pāris procentu. Tā vēl ar vienu ir ļoti būtiska nauda un ir vērts ņemt būtisku naudu rokā, lai nu, šo biznesu aizsargātu. Galu galā tā bērna slepkavība Viktora Aihmana puses bija finansiāli motivēta. Līdz šai dienai es arī neesu redzējis vai dzirdējis kādus skaidrus pierādījumus tam, kāpēc tā nebūtu bijusi slepkavība. Man pat nav zināma kaut kāda aptuvena teorija, kāpēc tas tā nebija. Faktiski, Agnesa Atgare neizskaidroja detalizēt, kāpēc viņa ir tik ļoti pārliecināta, ka nebija korupcija, kāpēc viņa ir tik ļoti pārliecināta, ka nebija slepkavība. Jo, nu, slepkavība jau var arī nomaskēt dažādos veidos. Tas ir samērā nu, tādās krimināla romānos un seriālos izplatīts stāsta motīvs, ka nu, slepkava noslepkavo kādu un tad mēģina to, kā lai saka, pasniegt kā negadījumu. Ja? Internetā ļoti plaši izplatīt ir tā teorija, ka Jeffrey Epsteins, kurš tur nu, visādām tur bagātojām elitēm mazgadīgas meitenes sagādīja gan tur Billam Clintonam, gan Donaldam Trumpam, arī Elons Musks tur esot bijis. Nu, tur ļoti daudz cilvēki tai pedofīlijas gredzenā tur esot bijuši, iekšējā, ka viņš arī nemaz pats sevi nenogalnāja. Viņš it kā izdarīja pašnāvību, bet ka viņš tika nogalnāts. Jā. Un, nu, teiksim tā, ir motīvi, kāpēc tas tā notika, un pišķiņ tie apstākļi ir jocīgi, kā tas notika. Bet, nu, cilvēku nogalnāšana un tad vēlāk tā pasniegšana, kā negadījums ir ļoti normāla praksa. Paskatāmies uz austrumu pusi pār robežai Krievijā. Ietekmīgi cilvēki, vai tie būtu biznesmeņi, kas kritizē Putinu, vai tie būtu kaut kādi nevainīgi, visu, vai kaut kādi žurnālisti, ja, ik pa laikam piedzīvo negadījumus, kuri nejauši beidzas ar nāvi. Ja, tas ir normāls scenārijs. Un, nu, Agnes Atgare kategoriski atteicās šo iespēju vispār apsvērt, iegūt kaut kādu papildu informāciju. Jā. Ja viņa būtu tiesas procesa laikā, teikusi, ok, mums vajag vēl pieprasīt papildu informāciju par to vai par šo, tad būtu kaut kāda neutralitāte bijusi, kaut kāda objektivitāte. Bet nu tā nebija, un tāpēc es domāju, pat pirms pilnības spriedumu saņemšana, ka viņa ņēmas kukuļus. Vai es tā visa stāvēju tikai un vienīgi Aihmanis un viņa ZZS banda, vai tur ir arī jau lielāki un varenāki cilvēki aizmugurē, kā Paškauski, kuru mērķis ir, kā lai saka, apkusināt viņu netīrās pagātnes un netīrās biznesa prakses kritiķis. Tas uz doto brīdi nav skaidri pasakāms, bet nu, tā lieta izskatas ļoti, ļoti šaubīgi. Katrā ziņā pagaidām man tikai vienīgi atliek gaidīt, līdz būs pilns spriedums, un tad jau es varu konkrētāk rakstīt sūdzību par to. Ja jums patika šis video, atsaiet īkšīt uz augšu, bet
jūs šoreiz redzējāt datorspēli Euro Truck Simulator 2. Un ja jūs vēlaties redzēt vairāk šo spēles saturu, tad es jums varētu ieteikt YouTube kanālu, koš ar to nodarbos ļoti intensīvi. Jūs varat redzēt viņu uz ekrāna. Un, nu, šis kanāls satur vairāk kā 200 video no datorspēles Euro Truck Simulator 2, kuri visi tiek komentēti latviešu valodā. Paldies, ka skatījāties!